Lai gan pērn algu pieaugums ir palēninājies, tomēr diezgan strauši algu kāpums gaidāms arī turpmākajos gados, to aģentūra Elite prognozējuši banku analītiķi. Tostarp minēts, ka šogad gaidāma daļēja pirktspējas atjaunošanās. Tikmēr pagaidām Latvijas ekonomika balansē uz recesijas robežas, tās izaugsme gada nogalē apstājusies un arī gada inflācija pie mums janvārī vēl pārsniedz 20%. Par perspektīvu šorīt mēs izvaicāsim Citadel bankas ekonomistu Mārtiņu Aboliņu. Labrīt! Labrīt. Sācies jau trešais mēnesis 23. Gadā. Nu, tas nozīmē, ka laiks, vismaz kalendāra ieskrienas jautājums, ko dara ekonomika. Vai arī ieskrienas, vai buksējas? Ko liecina pirmie mēneši? Pirmie mēneši liecina, ka īsmā, tāda stabilitāte vairāk vai mazāk. Tā situācija ir tāda, kā bija gada nogalē. Es teiktu, ka mēs nedaudz stāvam uz vietas. Mēs pastāmies, ko mēs varam redzēt jau par šo gadu, ko cilvēki dara naudu. Faktiski turpinam tērēt aptuveni tādā pašā līmenī kā iepriekš. Ir, zinām, atzišana nekustamā īpašuma tirgu, ņemot vērā procentu likmes, bet kopumā es teiktu, nu, tāda mīdīšanās uz vietas, nevarētu runāt par kaut kādu ekonomikas kritumu, bet nu arī par izaugsmu šobrīd, šajā brīdī, mēs noteikti nevaram runāt. Tad šai stabilitātei, vai jūs vairāk dotu plusa vai mīnusa zīmi? Es domāju, to kontekstu, kurā mēs esam karš, arī, teiksim, visi inflācija, procentu likmu kāpums, es domāju, tā stabilitāte drīzāka pluszīme, tas gaidas varētu būt bija pat nedaudz sliktāks, tas, ko mēs redzam gan par mūsu ekonomiku, gan arī īsmām par tādu globālu ekonomiku skatoties, uz šo ziem bija liels bažas par enerģētiku, kas būs ar cenām, vai būs vispār pietiekami pieejama gāze, vai nebūs kaut kādā brīdī pārāvuma elektrības apgādē, tiešām tādas bažas pastāvēja. Tas risks nav realizējies, tas ir ļoti labi, līdz ar to liksim, skats uz šo gadu mēs redzam arī, nedaudz prognozes sāk uzlaboties gan pasaules ekonomikai, gan Eiropas ekonomikai. Bet tās prognozes joprojām ir jautājums, vai mēs nedaudz krītam, vai mēs nedaudz augam. Bet Eiropā un līdz ar to arī Latvijā nu, par kaut kādu strauju izaugsmu mēs šobrīd nevaram runāt. Bet no otras puses nekur jau tās bažas vai riski nav pilnībā izzaduši par apkursu sezonu, domājot, nu, tev jāskatās uz nākamo ir uz priekšu. Un tad, tur tā energo problemātika vēl nu, 100% nav skaidrs. 100% nav, bet es domāju, ka arī uz nākamo ziemu tās lielākās bažas jau mēs varētu teikt, ka mazinās. Mēs redzam, ka arī šobrīd gāzes krātuvu piepildījums gan Latvijā, gan Eiropā ir pietiekami augsts. Tāpēc, ticamāk, gāze būs vēl varbūt neskaidrība par cenu, jo jautājums, kurā brīdī mēs gāzi nopērkam. Bet tad drīzāk dienas kārtībā vairāk nāk jautājumi, kas notiek vispār pieprasība. Mēs redzam, rūpniecībā ir kritumi daudzās nozarēs, arī rūpniecība kopumā sarūk. Un mēs skatāmies Eiropā, tad viens no risinājumiem, kādā veidā mēs esam pārvarējuši energoresursu krīzi, ir ražošanas apjoma samazinājums energointensīvās nozarēs. Jautājums, kurā brīdī mēs šīs nozarēs varam iestartēt atpakaļ, protams, ir aktuāls. Mums varbūt tādu izteiktu nozaru nav, kaimiņos ir. Un varbūt tas ir viens no iemesliem, kāpēc pagājušajā gadā mēs skatāmies Latvijas IKP nu, par matu tiesu, bet ir audzis nedaudz vairāk nekā Lietuvā un Igaunijā. Šo nozaru jautājumu nedaudz papildinot, kurš tad būtu perspektīvākais nozaru segments? Energo mazāk ietilpīgs, ja es secinu, jā, tas vairāk uz know-how, uz informāciju, tehnoloģiju? Ja mēs skatāmies ražošanā, tas noteikti energo mazāk intensīvās nozars, ja mēs skatāmies uz ekonomiku kopumā, tad tiešām pakalpojumu nozars, IT pakalpojumi, komerces pakalpojumi, atkopšanās turisma nozarēs, tās, kas arī pagājušo gadu ir auguši visātrāk, un es domāju, arī šogad mēs redzēsim nu, tādu vislabāko dinamiku, jo šeit arī ir riski, teiksim, kas rodas no austrumu tirgiem, no teiksim, tādu ekonomisko attiecību pārraušanas ar Krieviju, ir būtiski mazāk vai nav vispār. Jā, nu viens jautājums, kas ļoti sāpīgi ietekmē mūsu visus – inflācija. Mēs, diemžēl, esam inflācijas līderi jau daudz mēnešu garumā. Ja es jūs aicinātu sadarēt, uz kuru mēnesi jūs liktu, ka inflācija samazināsies? Un vai vispār samazināsies? Nu, inflācija noteikti mazināsies. Inflācija – tas ir ātrums ar kādu pieauga cenas. Skaidrs, ka tas lielākais cenu lēciens mums bija sākot no pagājušā gada februāra līdz kaut kur vasaras vidum. Mēs skatāmies jau rudens mēneši, šī gada sākums cenas turpina augt, bet tas temps noteikti mazinās pēc to cipara, ko mums ziņo arī statistikas pārvalde, tie 20%, kas ir janvārī, es domāju, jau ap gada vidu mēs būsim ap 10%, bet jautājums, vai kaut kādā brīdī mēs redzēsim arī cenu samazinājumu, nu, par to vēl ir pārāk runāt, ja mums paliek dabas gāzes cenas tajā līmenī, kur tās ir šodien Eiropā, kas ir vairāk nekā 80% zemāks nekā tās bija vasaras tajā augstākajā punktā, tad noteikti uz gadu nogalu mums vajadzētu redzēt, teiksim, jau samazināt siltumenerģijas tarifos. Kaut kāda cena krituma iespējama. Pagaidām par inflācijas kritumu mēs runājam, cenu kāpumi kļūst lēnāki, bet tie turpinās, un tāpēc tā cīņa ar inflāciju noteikti vēl nav beigusies.
Eiribor likmes, procentu likmes kā tāda smaga nasta daudziem cilvēkiem, gan attiecībā uz mājokļa kredītu, uz automašīnu kredītu, uz dažādiem citiem. Cik tad tālu tās likmes var celties daudzi? Protams, jautāju, jo skaidrs, ka kredīta maksājumi salīdzinot ar gadu iepriekš ir krietni pieauguši daudziem. Jā, nu, šeit ir Eiropas Centrālās Bankas, protams, uzdevums cīnīties ar inflāciju. Tas galvenais instruments ir procentu likmes. Mēs, kas mēs finanšu tirgus vērtējumā, tad šobrīd tā prognoze, ka varētu būt pat tūl 4% vasaras beigās, rudenes sākumā, Eiribor likmes 6-12 mēneši. Jautājums, protams, ka 4% priekš Eirozonas jau pietiekam augsts likme, tā noteikti jau bremzē ekonomisko aktivitāti, bet mēs redzam, ka mēnesis no mēnesis, gan janvārs, gan februārs, tomēr inflācija, lai arī globālie cenu spiedieni, kas ir loģistika, kas ir naftas cenas, ir mazinājušies, tomēr tā iekšējā cenu kāpums, kas attiecas pakalpojumiem, kas attiecas, jau teiksim, spiediens darba tirgu, tomēr palielinās, un līdz ar to, nu, teiksim, pat ja mēs redzam, ka inflācijas tempis krīt, apmierinošu līmeni 2-3% inflāciju mēs vēl tuvākajā laikā neredzēsim, un tāpēc, es domāju, nu, 3,5-4, iespējams, nedaudz virš 4% Eiribors būs kādu laiku, un vajadzēs, nu, kā zinām, laika brīdi, līdz mēs varēsim ieraudzīt kaut kādu mazinājumu. Un tas nozīmē, turpināsim maksāt kredītiem dārgi. Jā. Starp citu, pavisam īsi par kredītiem runājot, nu, pat arī Saeimas atbildīgā komisija skatīja šo jautājumu, izteica publisku aicinājumu bankas veicināt kreditēšanu tieši uzņēmumiem, lai attīstītu ekonomiku, lai palīdzētu uzņēmējiem, vai banka Citadele. Šobrīd plāno jebkādā veidā kaut ko darīt, lai tiešām kreditēšanu padarītu pieejamāku uzņēmējiem? Nu, kreditēšana noteikti nav apturēta. Kreditēšana turpinās. Skaidrs, kad bankas izvērtē ekonomisko situāciju risku, kas ir, kas rodas. Visu laiku mēs vērtējam, un noteikti tur, kur mēs redzam iespējas, kur ir attīstība, kreditēšana turpinās. Faktiski mēs redzam pagājušajā gadā, pirmo reizi, nu, teiksim, Latvijā kopumā kopējais banka izsniegto kredītu portfels pēdējo 10 gadu laikā sāk augt. Šobrīd, jā, gads ir sācies varbūt nedaudz lēnāk, jo mums ir Eiribor likmes un arī tā interese no kredītņēmējiem ir zemāka. Tā kā ir piesardzība varbūt neliela, bet noteikti par kaut kādu kreditēšanas apturēšanu mēs nevaram runāt un tāpat tās biznesa attīstība turpinās. Nu ko, dinamisks jautājums, kā virzīsies gan kreditēšana, gan inflācijas līknes un ekonomika kopumā. Paldies par jūsu komentāru šorīt. Iedevāt tādu atspērienu punktu marta sākumā. Paldies. Bankas Citadele ekonomists Mārtiņš Jāboliņš runājot par Latvijas ekonomiku un tās perspektīvām šī gada griezumā, cik nu, mums pašlaik ir iespēja.